Re, viss ēters ir te! Spraigā sarunā starp Stradiņa slimnīcu un tās jaunā korpusa būvnieku sijā vēlve panākt vienošanās par būvniecības sadārdzinājuma aprēķina metodiku, kurā tiks iekļauts arī darba spēka izmaksu pieaugums. Par konkrētu sadārdzinājumu summu diskusijas vēl turpināsies. Abas puses gan ir vienisprātis, ilgi kavēties ar lēmumiem nevarēs, jo pretējā gadījumā būvniecība var apstāties. Turpina Zanda Ozola Balode. Paula Stradiņa Kliniskās universitātes slimnīcas A2 korpuss ir milzīga apjoma 88 miljonus vērts būvobjekts, kurā būvniecības darbu temps pašlaik ievērojami sarucis. Stradiņa slimnīcas valdes ieskatā pašlaik paveikta aptuveni puse no projekta. Būvnieks atzīst, darbi tiešām notiek gausāk, ar esošo tempu grafikā vairs nav iespējams iekļauties. Iemesls ir izmaksu sadārdzinājums, ko vairs nesot iespējams sekt no uzņēmuma līdzekļiem. Arī augustā panāktā vienošanās par sadārdzinājumu aprēķina metodiku šajā objektā tomēr nesot iespējama, tāpēc nācies meklēt jaunu. Būvnieks to vienkārši uz saviem pleciem nevar iznest. Tad šīs metodikas, kuras iepriekš pielietotas un kas ir citos objektos skatīts, pie tik apjomīga projekta nestrādā, un to mēs pārliecinājāmies. Par to arī divreiz ilgākā diskusijā nekā sākotnēji plānots iesaistītajām pusēm šodien tomēr izdevies panākt vienošanos. Stradiņa slimnīcas valde norāda, panāktā vienošanās paredz iekļaut ne tikai būvis strādājumu, bet arī darba spēka un mehānismu sadārdzinājumu. Būvnieka aprēķinātais sadārdzinājums objekta būvniecības izmaksas palielinātu par 25% jeb 22 miljoniem eiro. Slimnīca katrā ziņā pieliks visas pūles, lai šos līdzekļus atrastu, ieguldītu, jo tas būtu vissliktākais mums, mūsu pacientiem, ka ja šī objekta būvniecība apstātos tajā stadijā, kāds viņš ir šobrīd. Slimnīcas valdes priekšsēdētājs gan norāda, ka finansējuma meklēšana un sadārdzinājuma pamatotības pārbauda notiks paralēli. Tā mēs esot jāpārbauda tūkstošiem pozīciju un tās jāizvērtē. Tikmēr būvuzņēmēja partnerības vadītājs, kas piedalījās šīs dienas diskusijās, norāda, ka sadārdzinājums tehnoloģiski sarežģītas ēkas slimnīcas būvniecībā ir lielāks nekā piemēram daudzdzīvokļu namam, tāpēc piekrīt būvnieku aprēķinātajam sadārdzinājumam par ceturto daļu. Ar skatu no malas, teiksim, redzot kopumā, kā šobrīd iet mums Latvijā ar publisko investīciju projektu indeksācijām, uzskatām, ka tas ir tiešām objektīvs rādītājs. Pašlaik ir skaidrs, ka sākotnējā vienošanās slimnīcu pabeigt līdz aprīļa beigām vairs nav īstenojama. Būvnieks sola, ja līdz 1. februārim puses vienosies arī par detaļām, sijā vēlve apsola objektu nodot eksploatācijā nākamā gada beigās. Zanda Ozola Balode, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.